Lieldienu brīvdienās Latvijā varējām baudīt gandrīz vasarīgu siltumu. Vairāk nekā 20 grādi, pārspēti vēsturiski siltuma rekordi, pamodusies arī dzīvā daba. Tomēr tā kā tas noticis krietni agrāk nekā parasti, visticamāk nāksies vēl piedzīvot gan salu, gan arī sniegu. Un vairāk par to runāsim ar kolēģi Tombrits, kurš mums pievienojas studijā uz sarunu. Labrīt. Labrīt. Jā, nu, ja runājam par tām aizdzītajām brīvdienām, tad siltuma rekordi, vasarīgs arī pērkona negaiss dažviet Latvijā un tie Saharas tuksneša putekļi, debes ar tāds dūmakains. Jā, daudz aktualitāšu brīvdienās bija, ko vienlaikus varēja viegli palaist garām, jo tādā siltā laikā atpūšoties un atslēdzoties no informācijas tiešām varēja nepamanīt. Bet par vēsturiskiem rekordiem runājot, nu, šeit tiešām plašs mērogs gan teritoriāli, gan arī laiktelpā, jo šeit ir vakardienas karte ar temperatūras novirzi no normas, un tas milzīgais sarkanīgais rozā pleķis ir reģions, kurā valdīja šī ļoti siltā gaismasa. Nu, ja pie mums viss siltākais laiks bija vakar Daugavpilī 23 grādi, tad Lietuvā nepilni 26, Baltkrievijā 27 grādi, bet Moldova, Ukraina, Ungārija, Rumānija, Serbija, Slovēnija dabūja pat 30-31 grādu. Nu, tā ir absolūta vasara. Jo, ja kāds jutās vasarīgi, tad ir pamats, kā saka, tā justies, jo arī vidējā diennakts temperatūra Latvijā bija daudz vietu virs 15 grādiem, kas ir vasarai atbilstoša temperatūra. Bet visvairāk es gribētu izcelt pirmo lieldienu rekordu, tātad 31. martā. Šeit mēs apskatīsim katra marta maksimālā temperatūra. Šajā gadsimtā no 2000. Gada līdz 2024. Un parasti marta augstākā temperatūra Latvijā ir, nu, kā redzams, starp 8 un 16 grādiem. Nu, ir bijuši daži marti ar 17-19 grādiem kāda diena, bet 22,8 grādi, tas lēciens tiešām ir gan iespaidīgs, un nekad iepriekš martā Latvijā tik silts laiks nav bijis, iepriekšējais rekords pārspēts par 2 grādiem, un ja salīdzina šādu anomāliju, tad piemēram decembrī, ja uznāktu tāda, tas nozīmētu 14-15 grādu siltumus, es domāju, nu, tagad mēs gaidām pavasari, un liekas, nu, 22 grādi, nu, varbūt pa siltu ir, bet nu tā, nu, gaidījām, jābūt bija jau. Bet decembrī 14-15 nedomāju, ka kādam liktos kaut cik normāls, vai, piemēram, ja augustā uznāk šāda anomālija, tad tie būtu tuvu 40 grādu, bez dažām grāda desmitdaļām. Nu, tādu mēs siltumu esam piedzīvojuši. Un arī vakardienas 23 grādi ir, nu, ne tikai 1. aprīļa rekords, bet arī var paskatīties tādā griezumā, ka iepriekš vēsturē agrākie pirmie 23 grādi bija zināmi, ka atnāk 12. aprīlī. Nekad iepriekš agrāk pavasarī tas nav bijis. Tagad par pusotru nedēļu agrāk, un runa ir tiešām par tādu ekstrēmu rekordu, jo normāli ir pat gadi, kad aprīlī nav 23, un ir pat reizes, kad Kurzemē pat maijā neatnāk 23 grādi, tā kā mēs esam piedzīvojuši kaut ko tiešām ļoti iespaidīgu. Un te mēs arī redzēsim rezultātu. Veģitatīvs sprādziens ir noticis brīvdienās. Šīs ievas ir vakares, nofotografēja te pat Rīgā. Nu, redzams jau tuvu ziedēšanai. Es pieļauju, ka šorīt jau tā aina ir pat vēl mazlietiņa zaļāka. Nu, skaidrs, ka viss tas piebremzēsies kļūstot vēsākam, bet nu, tur tālu no ziedēšanas vairs nav. Nu, par to vēsāko runājot, tad mēs tiešām jau izbaudījām nedēļas nogala brīvdienas. Mēs arī jau salīdzinājāmies, kuru tad saulīte vairāk, kuram vaigas apmīļojusi ir. Bet Ilze jau mums nedaudz pačukstēja priekšā, nu, ka ilgi tas tā vairs nepaliks. Tad, cik ilgi mēs rēķinamies, gaidām siltumu vai vispār, ka šonedēļ būs? Gaidām sniegu. Jā. Gaidām sniegu. Jā. Negaidām. Nu, Kurzemē siltums jau ir beidzies. Jau vakar Ziemeļu Kurzemē temperatūra dažviet nepārsniedz plus 10 grādus, un no rietumiem iesaistot jūras augstos ūdeņus, kas piepalīdz gaisam būt augstākam, no rietumiem tas augstums arī mums tuvojas. Šodien Kurzemē daudzviet jau temperatūra vairs tikai ap 10 un zem 10 grādiem. Latgalē turpināsies vasarīgs siltums 20-22 grādi, bet rīt jau visā Latvijā būs kļuvis vēsāks un sāksies arī nokrišņi. Un īpaši es gribētu uzsvērt rīt jau nākamajā naktī un rīt Latgalē, Sēlijā, Vidzemes austrumos nokrišņi būs stipri. Nu, lielākā daļa no tiem būs lietus, bet rītdienas gaitā tas pāries slapjā sniegā un neliela sniega kārta var veidoties ar lielāku iespējamību Latgalē, Sēlijā, dažviet Vidzemē. Arī Rīgā iespējams, ka slapjas sniega pārslas parādīsies, bet iespējamība, ka izveidojas sniega kārtiņa, ir ļoti maza. Un temperatūra tad vēl turpinās slīdēt uz leju arī vēl darba nedēļas otrajā pusē, kad naktī uz ceturtdienu sals būs visā Latvijā. Nu, šobrīd izskatās no 0 minus 1 grādu piekrastē līdz minus 5, minus 6 grādiem dažviet Vidzemē. Nu, šim tam dzīvajā dabā tas var būt
tam veģetatīvajam sprādzienam, kā jā, tu teici. Jā, jā, tas var būt diezgan bēdīgi beigties, bet kopumā to nevajag uztvert kā tādu traģēdiju, jo ne pirmais pavasaris, kad jau viss ir sazaļojis, ir gadi, kad ozoliem apsalst lapas mājā, ir bijuši tādi gadījumi. Igaunijā un Somijā tas ir tradicionāli, ka tās augu sugas, kas aug pie mums, tur Somijā regulāri tie paši bērzi, ozoli dabūja sniegu un salu vēl jūnijā, dzīvo, izplaucē lapas vēlreiz, nekas slikts nenotiek. Un tad uz nedēļas nogali pakāpeniski kļūst siltāks, piektdien vēl netik ļoti, temperatūra vēl turēsies zem 10 grādiem, bet sestdiena, svētdiena jau daudziet virs 15 grādiem, tā kā tāds augstuma vilnis, pēc kura izskatās, ka sekos diezgan patīkams pavasaris. Bet te vēl noslēgumā šis grafiks, par ko runāju par tiem Saharas putekļiem. Jā. Nu, pēdējās dienās debesis bija ļoti dūmakainas, un tas bija no putekļiem. Bet gaisa piesārņojums, par ko brīdināja arī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs, tur lielākā daļa piesārņojuma nav šie Saharas smilšu putekļi, bet dārzā dedzinātās lapas, zari, visādi atkritumi, grillēšana, arī ugunskura kuršana. Un tas labi redzam šajā grafikā, jo tie pīķi ir pēcpusdienas un vakari. Naktī gaisa kvalitāte uzlabojas, un jau ap dienas vidu sākam kurināt, pēcpusdienā atkal ir slikti. Nu, tā ir realitāte. Vakardien, es domāju, tepat Rīgā varēja just, ka gaisā oži pēc dūmiem. Un bieži cilvēki saka, nu kā tad citus pavasarus dedzin un viss ir kārtībā. Jā, ja piemēram mēs dedzināsim dārzā lietas nedēļas otrajā pusē, kad atmosfēras apstākļi būs piemērotāki piesārņojuma izkliedēji, tad piesārņojums te neuzkrāsies uz zemes. Bet šajās dienās bija tāda situācija, ka gaisa īpaši vertikāli negrib apmainīties. Viss paliek te pārdesmit, pārsimts metru biezā slānī uz zemes, un rezultāts lūk ir šis. Un šis grafiks ir no Rīgas, Kronvalda bulvāra, bet es paskatījos arī Liepāja, Ventspils, Rēzekni, citas vietas Latvijā, kur veic gaisa piesārņojuma monitoringu. Tā aina burtiski tāda pati, kā ir pēcpusdiena vakars, tā. Mūsu dārza darbi ir redzami, diemžēl, arī visur citur. Tie nav nekādi joki, jo nav vairs 1. aprils. 1. aprils, bet ņemot arī vērā to prognozi, ka pa nedēļas vidu tā tad augs un nepatīkami nokrišņi, un nedēļas nogalē atkal silts, tad nu, nebrīnīsimies, ja būs līdzīgi. Jā, jā nu, jau no rītdienas gaisa visā Latvijā kļūst tīrs, bet nākamajās brīvdienās nu, atkal var mazliet pasliktināties, bet tā situācija vairs nebūs tik slikta kopumā, kā tas bija aizdītajās brīvdienās.